Tātad čau visiem skatītājiem, šeit ir mums Herolovē, un mēs tagad spēlējam CSGO tādu modu kā Go for the kill. Punkts. Netā. Ko tu būtu kaut kas šajā vietā? Ja nebūs, tad es būšu pirmais, kas nomirs laika. Tā. 27 cilvēki mēs tagad esam labi. Galvenais, lai man no turienes un jau šodien, bet man vajag kaut kādas vismaz dabūt. No jau šaudās, 24 jau. Galvenais, lai man nenošo tikai viņa. Pagāja garā. Ko? Nav viņam nekā. Nopietni nekā. Bet viņš jau šaudījās. Ā, jāsavāc. Nice. Tagad vismaz. Kaut ko varēšu izdarīt. Nu, bendeģis lieto. Dzirdēju tā patāsī. Kad tik viņš te kaut kur nebija. Fuck. Un bandage nav. Do. Sprākšu tūlītās nost. Ir. Nu kāpēc aptieciņ... Fuck. Astoņi cilvēki pa. Tas man nav vajadzīgs. Pa shotgun. Ar pistoles tā nav. Jā. Let's go.
Na deku, deku, bībī. Ej, tu nost, bļa. Ja tev patika šis videoklips, tad abonē manu kanālu, kā arī spied like. Un kā arī pievienojies manai Discord grupai, kurā es nereti ieeju tā. Un šeit jums bija HerLV, un tad līdz nākamajiem video.